Labdien! Mani sauc Olga Dreģe. Es joprojām strādāju Dailes teātrī. Un par šo eliksīru Epsorīns dzirdēju pirms gada reklāmā no Mirdzas Mārtinsonas kolēģes, lieliskas aktrises, partneres, ar kuru mēs jau pusi mūžu strādājam vienā teātrī. Un iedvesmojoties no viņas sacītā, arī viņai piezvanīju un jautāju, vai tas, ko tu reklamē, vai tas ir tiešām tik efektīgs. Un viņa teica, tas ir brīnuma līdzeklis. Un man palēmējās vēl dzirdēt arī citus kolēģus, kas lieto šo līdzekli. Arī viņi izteicās ļoti pozitīvi. Sevišķi manā vecumā, gan Vilsons, gan Jānis Paukštello.